Ja mēs jau tām augu tēmām esam pieskāršies un mums ir tas Robins Huds, jeb Neo saucamais, kurš ik pa brīdim publisko šīs te augas. Kāds jūs komentārs šādu augu publiskošanai un reakcija, protams, arī sabiedrībā? Tas, ka nu, nodokļu maksātāju naudas, arī valsts uzņēmumu faktiski nu, ir tāda valstiska lieta, strādājoša atlīdzība ir jābūt zināmai, nu, es to neuzskatu par kaut ko ārkārtēju, ja šī atlīdzība ir jābūt zināmai. Un tas, kad šī publiskošana notiek nu, ar tādu datu zakšanu, es to uzskatu par nu, nosodāmu rīcību, nevaru es attaisnot to, ja cilvēki rīkojās nelikumīgi iegūstot datus. Bet, lai tas nebūtu jādara, ir normāli publiskot datus un vēlreiz noteikti salīdzinām ar to, ko nozīmē vienu vai otru amatu ieņemt. Tas ir tāds lēts populisms uzskatīt, ka visiem vajag maksāt mazas algas, ja? Bet ir, man liekas, ir jādomā par pretējo. Kā prasīt tā godprātīgu, rezultatīvu, produktīvu, vajadzīgu darbu. Un šo darbu tad arī attiecīgi atalgot. Ja nav liela māksla nu, nodarboties ar lētu populismu un teikt, ka visiem ir jāmaksā maz vai kāds saņem ļoti daudz, ir māksla darīt labi, darīt profesionāli, darīt ļoti produktīvi, bet arī zināt, ka par to tiks atlīdzināts ar attiecīgu atalgot. Zēd, jūs uzskatāt, ka vajadzētu arī tā, nu, tā ieviest tādu praksi, ka tie cilvēki, kur strādā valsts pārvaldē vai valsts finansētā darbā, viņu algas būtu pieejamas, caurspīdīgas un skatāmas. Tad arī konkurss, tad skaidrs zina cilvēki, ja grib iegūt šo amatu, viņa algas samaksa un pienākumi būs tāda un tāda. Bet protams, ja, jo nu, tur nav nekā nu, slēpjama, manuprāt, nekā slēpjama. Arī tas, kas notiek tagad ar amatpersonu deklarāciju publiskošanu, caur to jau var tāpat, var iegūt nu, ļoti daudz informācijas par attiecīgu amatpersonu. Man liekas, ka tas ir neatbilstošāk nekā, kad publiski ir parādīti tie amatpersonas ienākumi, ko viņi saņem no nodokļu maksātāja naudas. Tas, ka katram jārokās un interesi savu jāizrāda, meklējot kaut kādās datubāzēs, un tiešām tas ir vajadzīgs. Ja? Ir valstiskas lietas un nodokļu maksātāja nauda, par kuru ir publiski jāatskaitās. Jūs piedalāties dažādās darbas sēdēs un spriešanās valdība runā, ka vajag sakārtot, vajag uzlabot, uzklausa neskaitāmas komisijas viedokļas speciālists ekspertīzes, nezinu ko vēl. Vai jūs redzat, ka kaut kas arī virzās tajā reālajā virzienā? Ja patiesībā, kas tur liels, nu, skaidri redzam bildi, publiskojam, nosakam un ko tur daudz diskutē? Nu, ja mēs runājam par jautājumu par to pašu atlīdzību, diemžēl no tie priekšlikumi visi, ko mēs rakstījām kā valsts kontrole sākot no brīža, kad tikko sāka rakstīt likuma projektu par vienotu atlīdzību, nekādā veidā netika ņemti vērā. Un vai man tas pārsteidz? Man ir žēl, ka cilvēki nu, izlieto tik ļoti daudz sava un visu pārējo laika faktiski bez rezultatīvām darbām. Es esmu pieradusi darīt darbu, zinot skaidri, kādu man vajag panākt rezultātu un darīt visu, lai dabūtu vislabāko rezultātu. Ja? Un arī šeit jautājumā par vienotu atlīdzību, pat tad, kad likuma projekts bija Saimā, arī bija mana instīva, nu, uztaisam tad likuma projektu vienam gadam, ja šis likuma projekts galīgi nav likuma projekts, kādam viņam būtu jābūt pēc būtības un strādājam patiešām pie kvalitatīva likuma projekta, ja? Jo tas ir vajadzīgs gan sabiedrībai, vēlreiz jāatkārto tas, ka jāvērtē ramats ne pēc nosaukuma, bet pēc darba būtības un zināšanām, gan arī pašiem ierēģiem un amatpersonām, ja? Lai viņi nebūtu nu, arī tādu peramo suņu lomā, nu, mums visiem ir vajadzīga profesionāla arī pārvalde. Ir arī šeit cilvēki jāciena, bet tai cieņai, jāparādās caur to, ka ir definētas šīs prasības amatam, un arī es domāju, tas atrisinās savā veidā to problēmu, kas šodien ir, ka lielā daļa amatu nonāk tie cilvēki, kas nav šim amatam atbilstoši, lai ir likums definējis, kādām prasībām cilvēkam ir jāatbilst. Būs grūtāk ielikt amatos cilvēkus, kas ir tālu no šīm nepieciešamajām prasībām. Cilvēks tāda nedaudz bezcerība neuznāk no tā, ka jūs ieguldat darbu, jūs izveicat analīzi, strādā cilvēku grupa, kas konstatē noteikts vai pārkāpums vai es nezinu, nelikumības. Jūs iesniedzat ziņojumu, uz kuru pamatu varētu sākt kaut kāds darbības, noklausās to visu, apskatās un noliek malā. Nu jā, jo man neizdodas pa vienām durvīm iet, es iešu pa citām durvīm un tāds citas durvis, ko es esmu inicējusi noteikti, turpināšu šo iniciatīvu, ir kaut vai nu, viena fundamentāla lieta, lai beidzot darbības būtu sasaistīts ar atbildību. Tas ir katra ierēģina un amatpersonas darbība būtu atbildīga, par to varētu prasīt atbildību. Tātad šī ir iniciatīva,
ka visu nu, tāds valsts attīstības pamatā ir viens plāns, un šī plāna pamata tiek būvēts budžets arī, kurā var redzēt konkrētos rezultātus un sasaistām un šim rezultātu sasniegšanai nepieciešamos līdzekļus. Un redzot, ka valdība tagad ir iesniegusi šo ekonomiskās attīstības plānu Saimā, es noteikti rosināšu tālāk Saimas priekšsēdētājiem sarunas tajā darba grupā, kas mums jau tā kā ir izveidota par šo likumdošanas institīvu tālāku nu, attīstīšanu parlamentā.